Mani sauc Anastasija Mitrofanova. Man darba pieredze bija tikai strādājot ar cilvēkiem, un pēdējā pieredze bija pasažieru vilcienā strādājot par biļešu kases kasieri. Man ļoti liela pieredze strādājot ar cilvēkiem, jo mums Rīgās centrā ir ļoti liela plūsma cilvēku, dažreiz pat 1000 un 1500 cilvēku dienā. Protams, visiem ir jautājumi, problēmas, kurus mums jārīsina uz vietas, tāpēc es laikam varētu pateikt, ka es jau māku strādāt ar cilvēkiem un arī stresa situācijās, ārkārtās situācijās. Pat ja es zinu, ka tieši es nevaru cilvēkam izpalīdzēt, uzreiz varu pateikt, uz kuriem griezties laipni un smaidīgi. Tāpēc, ka mums bija tāda paša politika par to, ka ja cilvēkam pat ir slikts garstāvoklis, viņam ir problēmas, mums ir jāizpildz tā, lai cilvēks būtu laimīgs par to, ka viņam izpildēja tik daudz, ka ir manā, kā to pateikt, ka, cik liela es varu izpildēt.